Vai tu jūti, ka pavadītais laiks pie telefona jau kļūst par ieradumu? Dažreiz mēs čatojam tik ilgi, ka mēs pat nepamanām, ka mēs neesam izdarījuši neko lietderīgu un neesam izdarījuši pat arī dažas ikdienas vajadzības. Man pašai arī ir tā, ka man ir ļoti liels screen times, kaut kāds 9 stundas average man ir. Tāpēc izdomāju dažas lietas, kuras padarīt telefona vietā. Pirmais ir lasīt grāmatas. Es saprotu, ne visiem interesē lasīt grāmatas, bet ja tu atrodi tādas grāmatas par tēmām, kuras tev interesē, kā piemēram fizioloģija, fizika, fantāzija, nezinu, kaut kas nelīdzīgs, tad tev arī interesēs tā grāmata, jo tā ir par to, kas tev interesē. Nākamais ir iztīrīt skapi, iztīrīt drēbes, kuras vispār vairs nenēsā, noziedot viņas vai arī atdot kādam draugam, nezinu. Un arī runājot par tīrīšanu, piekārtot istabu. Var arī sakārtot visu istabu uzreiz, bet tā kā man tas ļoti nepatīk, tāpēc dažreiz es vienkārši piekārtoju drēbes vai galdu vai kaut ko es piekārtoju, un tā jau uzreiz visu istabu izskatās tīrāk. Tas arī neaizņem daudz laika, vienkārši kaut kāds 5 minūtes no dienas. Nākamā lieta ir meditēt. Ir tik daudz dažādu veidu, kā meditēt. Es pat nezinu, cik daudz ir, bet ir ļoti daudz. Elpošanas meditācija, kur tu kontrolē savu elpošanu vai kaut kas tam līdzīgi. Es to neesmu mēģinājusi, bet nu tāda pastāv. Ir vēl vizualizācijas meditācija. Tas ir, kur tu iedomājies, ka tu esi kaut kādā vietā. Un tad tu domā, vizualizē, kas tev ir apkārt. Detaļas, objekti, kādas krāsas, smaržas un tā tālāk. Tad vēl interesanta lieta, ko izdarīt, ka īstenībā ir vajadzīgs telefons, bet tu nečito TikTokā vai Instagramā. Un tas ir taisīt stop motion animācijas. Es tādas taisīju, kad es biju sīka, man liekas, ka šajā kanālā kaut kur sen ir publicētas. Un ir aplikācijas priekš stop motion animācijām. Bet tu nezinu, kas ir stop motion. Tās ir vienkārši bildītes, kuras tu safučē, un tad no tām bildītēm tu uztaisi video. Nākamā lieta ir iemācīties taisīt ēst kaut ko jaunu. Vispār ēst taisīt parastas lietas nav tik grūti, bet kaut kādas baigās lietas ir, protams, grūtāk, un man liekas, tas ir diezgan interesanti iemācīties kaut ko jaunu taisīt ēst vai arī pats izdomāt kaut ko jaunu. Nākamā lieta ir uztaisīt kaut ko no māla. Drīz būs Ziemassvētki, var uztaisīt kaut kādu Ziemassvētku dāvanu vai, piemēram, Ziemassvētku eglītes pakaramo. Kā to sauca? To pakaramo bumbiņu, ko tu liec uz eglītes, kaut kādu eglīšu dekorācijas vai kas. Tad vēl var uztaisīt sev mērķi, cik soļus tu noej dienā, vai arī cik kilometrus tu noskrien dienā, nedēļā, mēnesī vai kaut kā tam līdzīgi. Ja tev ir pulkstenis, tad tu vari uz pulksteni, bet ir arī aplikācijas telefonā, kur tev skaita soļus. Tad tu, jā, mēģini dienā izpildīt, cik soļus tu tur esi sev uzlicis kā mērķi, piemēram 15 tūkstoši. Tad vēl var uzrakstīt vēstuli nākotnes sevim, tev nākotnes sevim. Es nezinu, kā izrunāt, tad nākotnē izlasīt to vēstuli. Es vispār sev arī tādu uztaisīju, bet es līdz nākošajam gadam. Es uztaisīju pirms kādiem 4-5 gadiem. Nākamais ir sapņu dēlis vai arī vision board. Tas ir vienkārši lapa vai dēlis, kur tu saraksti savējos mērķus, visādas bildītes klāt pieliec, un tas ir tā kā sev dēlis priekš motivācijas, ko tu gribi darīt, panākt nākotnē. Var vēl arī uztaisīt DIY spādēji, vienkārši dienu priekš sevis, izmēģināt dažādas sejas maskas, uztaisīt baigo vannu ar rozēm vai kaut ko, pavadīt laiku ar sevi bez telefona. Nākamā lieta ir sākt rakstīt dienas grāmatu, piemēram no rītiem vai pašā vakarā vienkārši uzrakstīt pa savējo dienu kaut ko, jebko vienkārši rakstīt. Runājot par rakstīšanu, var vēl arī iemācīties rakstīt dzejoļus, tas neaizņem ilgu laiku pārāk daudz, vismaz tu nečitu. Vai arī var uzrakstīt vēstuli kādam vecvecākam vai draugam, jo liekas, it sevišķi interesanti ir vecvecākiem rakstīt vēstules, jo tagad mūsdienās viss ir caur telefoniem un tā tālāk, un reti kad kāds raksta vēstules vairs. Tad vēl var uztaisīt DIY ziepes, sveces vai skrubi, un protams var arī uzdāvināt to kādam vai arī pats sev lietot, kā teicu, drīz Ziemassvētki. Un pati pēdējā ideja man ir uztaisīt mini fotosesiju ar draudzinēm, kur vienkārši tu
uzliec palagu uz sienas, tā lai ir balts fons vai kaut kas, kaut kādā krāsā fons. Un tad vienkārši saģērbies kaut kā, uzsies make-up un tā tālāk, un tad, nu, tais fotosesiju. Jā, that's all. Nu, un tas ir arī viss. Jā.